Varētu teikt, ka Rīgas, ka cirka festivāls arī Rīga mūsu kultūrvidē mainīs priekšstatus par cirka mākslu un tā laikmetīgajām formām. Festivāls šogad notiek jau 11. Reizi, un šovakar tiek atklāts ar trim izrādēm atjaunotajā Rīgas cirka ēkā. Tur šobrīd atrodas mana kolēģe Anete Ašmane Vilsone. Labvakar, Anete! Labvakar, Adrian, labvakar, skatītāji. Jā, Rīgas cirka pagalmā nu pat noslēdzās pirmā izrāde, ko sniedza Kronopio. Viņš bija klauns, bērni smējās, pieaugušie aplaudēja un baudīja dienvidniecisku mūziku. Bet tagad jau visi plūst iekšā uz arēnu, kur pirmā oficiālā festivāla izrāde. Bet pa dienu šeit pulcējās mediju pārstāvji un mums bija iespēja uzzināt, ka šogad festivāla mākslinieku un valstu loks ir tiešām plašs – spāņu, argentīniešu, katalāņu, somu, zviedru, franču un, protams, arī Latvijas un Igaunijas cirka mākslinieki. Arī festivāla norises vietas būs vairākas, ne tikai Rīgas cirka atjaunotā ēka, bet arī tepat tuvumā esošais Vērmanis dārzs, kur cirku būs iespēja iepazīt un piedzīvot ikvienam. Šis ir 11. Festivāls Re Rīga. Producents Mārtiņš Ķibers to sauc par apaļu jubilēju. Un lūkā viņš raksturoja aizvadītos gadus un festivāla ietekmi uz sabiedrību. Bija doma, ka viņš tikai jau 14. Gadā, jau kultūras galvaspilsētas gadā beigsies, bet tieši tā attieksme cilvēku atsaucība bija tas, kas palīdzēja turpināt to darbu. Un es domāju, cilvēki ir jau pieraduši pie tā, ka cirks ir uz ielas, viņš ir redzams daudzām dažādām grupām un arī pieņem to cirku. Bet skaidrs, ka vēl ir daudz, ko darīt. Daudz, ko darīt, jā, šeit ir tomēr tiešām cilvēkiem ir vēl jāmaina tas dažiem savus priekšstats, kas ir laikmetīgais cirks, ka tas ir pārsteigums, tas ir prieks, kas var būt arī bez dzīvniekiem. Tā Mārtiņš Ķibers, bet es jau sacīju, ka tūdaļ sāksies festivāla atklāšanas izrāde. Un tā šoreiz būs no dejas un žonglēšanas trupas, kas braukusi no Francijas. Viņi apvieno šajā izrādē dervišu dejas, kompaktu žonglēšanu un arī tādu sava veida meditāciju. Un man bija iespēja tikties ar vienu no trupas māksliniekiem. Mēs publikai cenšamies radīt vieglu hipnozi, kur cilvēki var pazaudēt laika izjūtu, telpas izjūtu, būt pilnīgā sajūtā ar sevi, sajust savu ķermeni un ādu un to visu panāk tikai skatoties mūsu izrādi. Izrādē mēs izmantojam tai či meditācijas praksi kā saikni starp žonglēšanu un virpuļošanu. Un Rīgas cirka festivālā Re Rīga piedalīsies šajā gadā, protams, ne tikai ārvalstu mākslinieki, bet arī mūsu pašu. Un tie savas prasmes ir slīpējuši Rīgas cirka skolā, tāpēc uz sarunu esmu aicinājusi cirka skolas vadītāju Līvu Tauriņu. Labvakar, Līva! Sakiet, šis gads laikam festivālam ir tiešām īpašs, jo Rīgas cirka skola ar tādu pilnizmēra, pilnvērtīgu izrādi pirmo reizi piedalīsies festivālā. Jā, labvakar. Rīgas cirka skolē tiešām tie ir arī svēgtā pat kā festivāls, un šogad mums ir iespēja veidot meistarklases un meistarklašu rezultātā, kur piedalās un tās vada mākslinieki, kas ir viesmākslinieki. Nedēļas laikā viņi strādā ar mūsu un pārējiem Baltijas valstu audzēkņiem un tad pašā festivāla izskaņā svētdien pēcpusdienā ir izrāde, kur audzēkņi rāda visas prasmes, ko viņi ir iemācījušies, un tas viss pārtop vienā skaistā izrādē. Nu, lūk, gaidīsim. Paldies, Līva, festivāla noslēguma. Vēl pa vidu festivālam arī darbnīcas, kur ik viens var kļūt par Rīgas cirka skolas iespējamo audzēkņu un izmēģināt cirka prasmes. Bet nu, jau sākas festivāla atklāšanas izrāde, tāpēc mēs, Adrian, atgriežamies pie tevis studijā.